Re, viss ēters ir te! Līdz šim Elitu Kļaviņu zinājām kā aktrisi un pirmizrādes galvenokārt saistījās ar Jauno Rīgas teātri. Nu, ar sociālo-ekonomisku Latvijas portretējumu viņa debitējusi dokumentālajā kīno. Turklāt filmā viņa ir arī galvenā operatore un scenāriste. Un kādas ir skatītāja gaidas pirms pirmizrādes? Nu, katarsies gaida, protams. Man liekas ļoti forši, ka pa ilgiem laikiem, teiksim, tā mums ir kaut kāds tāds dokumentālais kīno, kur, nu nezinu, tāds priekšnoteikums ir bijusi vērošana un novērošana. Es jau treileri redzēju, ka tur būs bišķiņ bēdīgi arī. Realitātes pētīšanas tāds process, kas ir dokumentējies labā filmā. Un cilvēki, galvenie varoņi, ir nu, neparasti. Tas bija Pētera Krilava profesora tāds pasūtinājums skolā. Un es gribēju par jaunu sievieti, kura gaida bērnu. Un es zvanīju pazīstamai vecmātei, Rudītei Brūverei, un viņa minēja šo Zorianas Hrobrais vārdu. Un šis vārdu un uzvārdu salikums bija tik intriģējošs. Es ļoti, ļoti, ļoti gribu, lai cilvēki, kas dzīvo pilsētās, ir... Viņam nav tāds uzskats, ka dzīve laukos ir tikai nesmuki. Kā tas varētu apkārt palīdzēt? Drosmīgiem būt? Pozitīviem? Uz visu skatot, pat uz visām nu, tādām lietām, kad liekas, nu visi jau ir cauri, visi. Tomēr skatīties ar pozitīvismu. Nu, burvīgi ir tas, ka izdodas tik ļoti tū piekļūt un pacietīgi, ilgi, klusi, netraucējot, dzīvot līdzi. Ja paziņa draugs, un tu to kameru tā kā neuzskati kā kameru, tu nejūti, jā, to vienkārši atbrauc ar ciemos pie mums. Es esmu vislabākā nozīmē satriekt par tādu Elitas darbu, tik jūtīgi, man tas tik ļoti uzrunāja, un tā vide man ir pazīstama, un tās problēmas man ir pazīstamas, un visu laiku mēs gribēsim pie dabas, un beigsim no tās dabas prom, nespēsim tās savienot, un viņi kaut kā tik precīziem tādiem līdzekļiem to ir atklājis, ka tas patiešām ir ļoti emocionāli. Es tad tagad atļaušos kādu laiciņu iepauzēt un saprast, kā tālāk, un vēl arī nestāties atbildēt sev vai īpaši. Jums es tiešām nezinu, jo tas es biju šī materiālā ļoti iekšā, līdz pat šim brīdim. Zāne Brikmane, Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.